Šodien aizvedīts svētku galvenais dievkalpojums, bet vēl vakar lūkšana tautas krustaceļš, kam šogad jauns vadītājs. Bīskaps Jānis Bulis to uzticējis priesterim Staņislavam Prikulim. Tieši virs cilvēku rindām augšā bija iededzies mēnesis skaists, tieši dzeltenā krāsā, gluži tāpat kā tā svecīšu tas skaistais lukturītis. Un es tā domāju, cik skaisti, ka patiesībā pat daba mums ļāva lūgties. Ikdienā priesteris ir Rēzeknes Dieva žēlsirdības draudzes prāvests, arī zemessargs nācis no Kuplas latgaliešu ģimenes. Ģimene un mīlestība. To nozīmi šogad vēstījumā, jeb sprediķī, apcerēja otrs šo svētku norišu galvenais vadītājs Zbignevs Stankevičs. Kur ir atrodama šī mīlestības vide, kur cilvēks smeļas garīgo degvielu savai dzīvei? Pirmā un galvenā cilvēka dzīves vide ir ģimene. Garīdznieki uzrunās atzīmē arī savu sašutumu par olimpisko spēļu atklāšanas pasākumu. Aizlūgt aglonā šodien aicināja arī nodomā par Latvijas drošības sargiem. Tautā ir tāds liels nemieris, satraukums, spriedze. Un ir svarīgi norādīt tos virzienus, kur cilvēki var būt atbalstu. Tas, par ko satraukusies katoļu baznīca Latvijā, ir demogrāfija. Mazākas draudzes, mazāk aicinājumu uz priesterību. Baznīca meklē jaunus veidus, kā uzrunāt. Ar arhibīskapa svētību mēs esam atklājuši jaunu projektu Baznīca TV, caur kuru mēs runājam ar jauno paaudzi sociālajās platformās, TikTokā, Instagramā, YouTubeā, Facebookā. Stāstam par to, kas ir baznīca, kas ir morālās vērtības, ticības vērtības, viņiem saprotamā formā. Reizi gadā apmeklēt aglonu, arī tā ir kā jauna atgriešanās pie ticības, stāsta bazilikas laukumā sastaptiem. Atbraucot uz aglonu, tas tāds restarts, drustītiņ tā kā atkal no jauna uzsākšot ticības dzīvi. Tas ir tāda kopības sajūta un Dieva tuvums, tas jau vispirms šeit velk. Te tiešām var iegūt tādu dziedinošu atmosfēru, var just. Jā. Žēl, ka tas viss beigsies. Nu, lai sāktos kaut kas atkal skaists, jauns, un gaidīsim nākamo gadu, nākamo svētceļojumu. Šogad aglonu sasniedza apmēram 1000 svētceļnieku. Dīnija Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.